Re! Viss ēters ir te! Trīs jūru samitā, kas vakar un šodien notiek Rīgā un to pavadošajā biznesa formā, daudz runāts par Krievijas iebrukumu Ukrainā un kā tas atsaucas uz mūsu reģionu drošību. Trīs jūru iniciatīva fokusējas uz dažādu infrastruktūras projektu attīstību un esošajā situācijā izcelt arī dzelzceļa projekta Rail Baltica, ne tikai ekonomiskā, bet arī drošības šķautne un nozīme Baltijas valstu aizsardzībā. Vairāk stāst Gints Amoliņš. Trīs jūru iniciatīvas samita Rīgā pavadīja arī divu dienu biznesa fórums, kurš noslēdzās šodien. Fórumā dažādi nozaru profesionāļi apsprieda investīciju un infrastruktūras attīstības iespējas 12 valstu reģionā, kuras apvieno Trīs jūru iniciatīva. Starp tiem arī Rail Baltica dzelzceļa projekts, daudz runāts par pasažieru plūsmas un biznesa kravu pārvadājuma attīstības iespējām. Taču Krievijas iebrukums Ukrainā izcēlas vēl vienu Rail Baltica projekta šķautni. Tā potenciālo nozīmi Baltijas valstu drošībā un aizsardzībā, norādīja fórumā sastapti eksperti. Arī bijušais Polijas infrastruktūras viceministrs Mikolajs Vilts. Esam pārliecināti, ka divējādi pielietojuma infrastruktūra ir tas, kas ir vajadzīgs, ne tikai ekonomisku, bet arī drošības apsvērumu dēļ. Novērtējam Rail Baltica projektā paveikto un gatavojamies paplašināt mūsu dzelzceļa savienojumu ar Suvalku koridoru, kas mums ļaus izveidot tiešu savienojumu ar Rail Baltica projektu. Vienotas sliežu platums ar Poliju dos iespēju nodrošināt plašākas iespējas Baltijas valstu apgādei. Tas ir svarīgi resursu piegādē visās nozīmēs. Tās, protams, ir aizsardzības, militārās piegādes, bet tas attiecas arī uz celtniecības materiāliem, pārtikas piegādēm, humāno atbalstu. Tas vislabāk izdarāms pa dzelzceļu, tas ir visātrāk un vislētāk. Warwick's Loaf, dzelzceļa infrastruktūras eksperts no Lielbritānijas, kurš daudzus gadus strādājis pie projektu attīstīšanas vairāk nekā 20 valstīs, uzsver arī ātruma nozīmi. Pat labam sliežu platums starp Poliju un Baltijas valstīm ir dažādi, un pārkraušana prasītu laiku, un tas savukārt vājais punkts. Eksperts ar starptautisko pieredzi norāda, ka infrastruktūras projektu drošības aspekts vienmēr tiek ņemts vērā, taču Baltijas valstu gadījumā tas ir īpaši būtisks. Drošība allaž ņem vērā, tas ir dažādi dažādos projektos. Bet domāju, ka Baltijā tam ir īpaša rezonance, jo te blakus ir Krievija, kas uzvedusies briesmīgi un agresīvi. Projekts palīdz kopējai ārkārtas situāciju plānošanai. Attīstot šādus projektus, pasaulē tiek domāts par šādiem aspektiem, taču nekur neesmu sastapies ar situāciju, kur tas būtu tik akūti un tik svarīgi kā šeit. Pagaidām gan būvniecības darba tikai nesen sākušies, un līdz dzelzceļa pabeigšanai vēl vairāki gadi. Gints Amoliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.